Aplikts ar sastatnēm un ietērpts. Tāds kuldīgs Svētās Annas baznīcas tornis redzams jau iztālēm. Tajā atkal sākusies atjaunošana un restaurācija, turpinot iepriekšējos gados paveikto. Šobrīd pakāpeniski tiek noņemts jumtas kārts, zem tā esošajam klājam labie dēļi atstāti, satrupējušie nomainīti. Jau tagad redzams, ka vairākas vietas nesošajās konstrukcijās jāprotezē. Uzmanības centrā ir arī spāras, uzspāras un lodziņi. Šī vieta patiesībā ir visproblemātiskākā, jo te ir kaut kāda iemesla dēļ nepareizi uztaisīt palodzi. Viss kārts lielā vējā, viņš te buktējās un skan, ir vēja kaukšana un gaudošana, un pareizi arī šādi te būkšķi ik pa laikam. To, ka torņa nesošās konstrukcijas laika gaitā ir bīstami bojātas, draudze pamanīja jau pirms 10 gadiem, tad arī sākusies atjaunošana. Tomēr izdarīt visus darbus vienā piegājienā nevarēja līdzekļu trūkuma dēļ. Tā pamazām gadu no gada tos piesaistīja atsevišķiem darbiem gan no draudzes, gan no pašvaldības, gan valsts programām. Pērnā gada beigās no sakrālā mantojuma saglabāšanas programmas tika piešķirti nepilni 342 tūkstoši eiro. Ar tiem beidzot izdosies pabeigt zvanu torņa atjaunošanu. Mani paši iedvesmoja tā kā Leonīda Brēkša vārdi, kas šeit bija viesojies mūsu baznīcā 30. Gadu vidū. Paskatoties uz Kuldīgas Annas baznīcu, liekas, ka ir tā kā tilts starp zemi un debesīm. Un tad man gribējās šo tiltu saglabāt, lai tas arī būtu nākamām paaudzēm. Baznīca ir valsts nozīmes arhitektūras piemineklis. Tā tiek saukta arī par latviešu baznīcu, jo celta par ziedojumiem, lai latviešu draudzē būtu pašiem savs dievnams. Un jāteic, ka valstiskuma apzināšanās un mīlestība pret Latviju te bijusi visos laikos, un to sargā arī zvanu tornis, te glabājas daudzu cilvēku paraksti. Tādos likteņu krustpunktos, kad cilvēki sevi ir piedzīvojuši un kāpuši turnī, tu lasi un tu tā apjauti. Ne? Tur Arvids Krišēns, vēl pusaudzis būdams, viņš ieraksta tādus ārkārtīgi spēcīgus cēlus vārdus par zemi, par apkārt esošo situāciju, un kurš arī beigās kā pusaudzis nonāk Nacionālo partizānu rindās un cīnās par savu zemi un atdod to, kas ir viņam visdārgākais, tā ir viņa dzīvība. Pavisam pērnā gada nogalē no minētās programmas piešķirti aptuveni 2 miljoni eiro 4 Latvijas dievnamiem. Plānots, ka Kuldīgā darbi noslēgsies vasarā, un tā būs lieliska dāvana dievnama 120 gadu jubilejā. Ieva Menefelda, Lants Peršavičs, Skrundas televīzija.